Kad es domāju par šī vakara tēmu, tad es nonācu pie secinājuma, ka nav iespējams droši vien izdomāt kādu citu ar manu šodienu un manām šīs un nākamās nedēļas aktuālām tēmām saistītu, kā to, par ko mēs jau pagājušajā reizē šķiet jūs jautājāt proti par sieviešu ordināciju, jo, kā daudziem ir zināms, tad nākamās nedēļas piektdienā un sestdienā notiks Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas sinode, kurā citu jautājumu starpā ir arī plānots pieņemt labojumu baznīcas satversmē, tur ierakstot, ka ordinēt par mācītāju Latvijas evaņģēliskās luteriskā baznīcā drīkst tikai vīriešu kārtas pārstāvjus. Un līdz šim šis formulējums bija plašāks un bija sacīts, ka ik viens, kurš ir Dieva aicināts un atbilstoši sagatavots, var lūgt ordināciju. Tā kā ir domāts viena no daudzām Bībeles tekstu interpretācijām par šo tēmu, ne tikai pasludināt par vienīgo un pareizo, bet ir ierakstīto baznīcas atversmē, tad šodien par to arī parunāsim, nevis par sieviešu ordināciju tik daudz, bet par baznīcu. Ir tīpaši tāpēc, ka mēs nesen arī svinējām baznīcas dzimšanas dienu, un arī par to, kā atcerieties pagājušā meditācijas vakarā, mēs arī runājām par baznīcu. Pēdējos gados, tieši kaut kā pēdējos gados, ir radies priekštats, it kā Latvijas evaņģēliskās luteriskajai baznīcai kāds no malas, Eiropa vai Pasaules luterāņu federācija vai kādi vietēji liberāli noskaņoti mācītāji vēlas uzspiest pienākumu ordinēt sievietes par mācītājām. Radies priekštats, it kā kāds mūs vēlētos ievilkt kaut kur iekšā, kas ir pretrunā ar mūsu pārliecību, ar mūsu ticību, ar mūsu baznīcas praksi un tamlīdzīgi. Un šis priekštats, ka ir kādi no malas, kas kaut kur vēlās tagad mūs ievilkt iekšā, un vai tas tā nenotiktu, tad pret to ir jānodrošinās arī, teiksim, izdarot kāds labojums satversmē. Šis priekštats ir ticis, manuprāt, diezgan apzināti kultivēts un patiešām ir gadu gaitā radījis vairumā mūsu baznīcas locekļu, un es domāju šeit visu Latvijas luterāņu baznīcu, ieskatu, ka ordinēt sievietes par mācītājām ir pretrunā ar svētajiem rakstiem un Dievu, un katrs, kas uzdrošinās iestāties par sieviešu ordināciju, neatzīst svētos rakstus par nemaldīgu autoritāti, lokās līdzi pasaules garam un nostājas pret baznīcu, un varbūt pat ir apšaubāms, vai šāds cilvēks, kurš pieturās pie šādas pārliecības, vairs maz ir kristietis. Jo Dieva vārds taču skaidri un nemaldīgi mums māca, ka ordinēt sievietes par mācītājām ir nepieļaujami. Kad es pēdējos gados arvien vairāk pats personiski sastopos ar šādu attieksmi un uzskatiem, man rodas sajūta, ka es dzīvoju grēzo spoguļu karaļvalstī. Vai kā tajā pasakā, kur karals bija kails, bet neviens nedrīkstēja to sacīt. Un kad es mēģināju, un tas man izdevās tikai varbūt kaut kā tiešām pēdējās nedēļās, es mēģināju saprast, kas ir tas, kas man ļoti mulsina šajā attieksmē un šajos priekšstatos, kas ir radušies pēdējo gadu, bet jau sākums ir kaut kā pēdējo pārdesmit gadu griezumā.
Un tad varbūt kaut kā pat pēdējā laikā, pēdējās nedēļās, tiešām, kad šis jautājums kaut kā ir ļoti, ļoti tā samils, un viņš tagad ir tāds karsts kartupels un tā, es nonācu pie kādiem zināmiem atklājumiem. Un tā man izjūta, es jau teicu, man patiešām rodās sajūta, ka mēs dzīvojam vienā greizos poguļu karaļvalstī, vai arī, un tad ir tāds viens piemērs, ko es gribu jums pastāstīt, un varbūt tas tā kā palīdzēs mums labāk saprast to realitāti par to baznīcu un sieviešu ordināciju. Tā izjūta ir līdzīga tā kā sociālistiskajā Austrumberlīnē. Kur jūs zinat, Austrumberlīna tika no rietumiem un ziemeļiem ieskauta no Rietumberlīnas. Un tas trakums bija tāds Austrumberlīnē dzīvojot, ka viena metro līnija, kas savienoja dažādas Rietumberlīnas rajonus, ziemeļus un rietums, viņa gāja papakšu Austrumberlīnai. Vienkārši, kā gan citā tas varēja būt, jo tā bija agrāk viena pilsēta ar vienu infrastruktūru metro sistēmu. Tātad metro līnija no Rietumberlīnas vienu rajonu uz otru rajonu gāja caur Austrumberlīnai, bet pa zemes apakšu. Līdz 50. Gadu vidu Berlīnas iedzīvotāji no padomu sektoru varēja brīvi nokļūt amerikāņu, britu vai franču sektorā, un daudzi šim nolūkam izmantoja šo metro līniju. Viņi nokāpa metro stacijā Friedrichstrasē, viņi iesēdās metro, un pēc dažām stacijām viņi jau izkāpa amerikāņu sektorā. Nedrīkstēja tikai ar koferiem. Ar koferiem nedrīkstēja. Bet ja nu tu vēlies bēgt ar maku kabatā un somiņu pie rokas, nekāda problēma. Mēs zinām, ka drīz situācija mainījās. Tas, kas bija iespējams līdz 50. Gadu sākumam, vidum, drīz situācija mainījās un tik brīvu pārvietošanās vairs nebija iespējama. Un beigās, kā mēs to uzcēlu mūri, kas uz 30 gadiem nošķīra abas Berlīnas daļas, viena no otras, un par beigšanu pāri mūrim draudēja nāvessods. Ja agrāk tu varēji vienkārši iekāpt metro stacijā, Friedrichstrasē vai Mitte metro stacijā, un tu esi jau pēc dažām stacijām citur, tad pēc kādu laiku par to draudēja nāvessods. Metro turpināja braukt. Metro vienkārši brauc. Pazem Friedrichstrasas vienkārši metro turpināja braukt. No vienas Rietumberlīnas daļas uz otru šķērsojot Austrumberlīnu. Un metro vilcienu vadītāji vienmēr apstājās šajās nu jau svēgtajās stacijās. Jo šīs stacijas patiešām sveidza tā, ka aizbēri visu cieti pilnīgi, lai neviens pat neiedomātos, ka te kādreiz ir bijušas metro stacijas. Bet metro vilcienu vadītāji apstājās tur apakšā, aiz cieņas, uz mirkli, un tad devās tālāk. No vienas brīvas valsts uz otru brīvu valsti pa nebrīvas pilsētas pazemi. Bet augšā, Friedrichstrasē, pamazām pazūda arī atmiņas par šo metro līniju. Gadi gāja, un par to neviens arī īpaši nerunāja, jo, nu, varbūt atmiņas nevienmēr pazūda tik ātri, bet ja par kaut kādām lietām nerunā, nu, tad arī viņas pamazām nokust. Cilvēki sēdēja Friedrichstrasas kafēnīcā, staigāja pa ielu, un tikai dažkārt brīnījās, kas tas pa trokst, kas tā pa vibrāciju no pazemes. Bet tur viss sociālismu gads nepārstāja kursēt metro. Tikai visi to bija aizmirsuši. Ja tā it kā nekad tā nebūtu bijis. Patīk šis stāsts, tā vienmēr skatījies tās stacijas, tāda licies ļoti interesanti šis stāsts. Šis vēsturiskais ekskurss ir tāpēc, lai mēs labāk saprastu, vai jūs labāk saprastu mans izjūtas attiecībā uz sieviešu ordināciju mūsu baznīcā. Protams, ka mans viedoklis un dziļākā izjūta par to, ka vīrieši nav
un nevar būt vienīgais dzimums, kuriem būtu ļauts kristīgā baznīcā kļūt par mācītāju, protams, ka tas ir saistīts ar manu pieredzi. Taču tā nav tikai mana personiskā pieredze, tā ir mūsu baznīcas kopīga pieredze. Es baznīcā ienācu, tiku kristīts un iesvētīts mūsu Latvijas evaņģēliskā luteriskajā baznīcā 1990. Gadā, kas jau bija laiks, kad 15 gadus mūsu baznīca bija ordinējusi sievietes par mācītājām. Tobrīd trīs pēdējie 15 gadus baznīcā vadībā esošie bīskapi, arhibīskapi Jānis Matuvis, Ēriks Mesters un Kārs Gailvītis, viņi bija ordinējuši sievietes par mācītājām. Un 1989. Gadā mūsu Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas sinode ar 2-3 balsu vairākumu lēma šo praksi turpināt. Iesveicu mācību man vadīja mācītāja Aida Prēdava. Viņa bija pirmā mācītāja, no mācītājiem, ar kuru man bija tuvāk saskarsme. Teoloģijas studiju laikā atjaunotajā teoloģijas fakultātē, pirmais atjaunotās teoloģijas fakultātes kurs. Un šī fakultāte tobrīd joprojām vairāk bija baznīcas mācība iestāde nekā universitātes fakultāte, jo viņā turpinājās Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas teoloģijas semināra tradīcijas. Teoloģijas seminārs sagatavoja mācītājus visus iepriekšējos gadus, man šķiet no 69. Gada. Un šajā studijās es piedzīvoju pilnīgu līdzvērtību un savstarpēju akceptanci studentu un studenšu starpā, kuri mēs vēlējāmies kļūt par mācītājiem un mācītājām. Mēs visi tur bijām tāpēc, ka vēlējāmies kalpot par mācītājiem un mācītājām, un tas bija kaut kas pats par sevi saprotams, ka garīgais amats ir atvērts abiem dzimumiem. Protams, ne jau visi ar to bija to vajag viensprāts, tomēr tobrīd tā jau bija bijusi ilgstoša baznīcas prakse un bija kļuvusi par tradīciju. Tāpēc ienākot šajā tradīcijā, gan no manis, gan arī no citu cilvēku puses, kas tajā laikā baznīcā ienāca, tas tika uzskatīts par pats pa sevi saprotamu lietu. Un tieši tāpēc jautājums par to, vai sievietes drīkst vai nedrīkst kļūt par mācītājām, man nekad nav bijis aktuāls. Mana kristīgā dzīves izjūta, teoloģija, ticība veidojās tradīcijā, kura akceptēja sieviešu ordināciju, un šī tradīcija bija nekas cits kā Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas tradīcija. Un tas ir, ko es ļoti šovakar vēlos uzsvērt, kas mums ir šajā diskursā paspīdējis vienmēr garām, ka sieviešu ordinācija mācītāja amatā ir nevis kaut kas, ko mums kāds te tagad grib uzstiept no liberālās Eiropas, bet tā ir mūsu pašu tradīcija un vēsture, kas radās tad, kad vēl nebija nedz Eiropas Savienības tādā veidā kā tagad, nedz arī daudzi citi jautājumi aktuāli, ap kuriem šobrīd, kuru šobrīd sasaist kopā ar sieviešu ordināciju. Toreiz, 1975. Gadā, kad sievietes sāk ordinēt mūsu baznīcā, tā bija no vienas puses gan vajadzības spiest izšķiršanās, jo bija liels mācītāja trūkums, bet kas ir vēl, tā bija vēlme iet kopsolī ar lielākajām mūsu partnerbaznīcām Eiropā, kuras tuvāk jau bija sākušas ordinēt sievietes par mācītājām, kā arī vēlme iet kopsolī ar Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas ārpus Latvijas, kura jau 74. Gadā bija ordinējusi pirmo sievieti par mācītāju. Un tas ir neparasti, ka šajā dziļajos padomu laikos šī kopības sajūta ar luterāņu baznīcas latviešiem trimdā bija tik ļoti nozīmīga un tik ļoti liela. Taču šī tradīcija ordinēt sievietes par mācītājām neizveidojās tikai pēdējos 40 gados.
75., 2015., 16., 40 gadi. Tā nav tikai 40 gadus veca tradīcija. Tā sākums patiesībā mūsu baznīcā ir meklējams tālajā 1932. Gadā, kad mūsu baznīca 8. sinode ar 201 balsi par un 87 balsīm pret pieņēma lēmumu, ka sinode pilnvaro baznīcas virsvaldi pievaist sievietes teoloģes runāt baznīcā no pults. Sievietēm teoloģijai mācītai amatā tika dot iespējas prediķot, taču viņas to nedrīkstēja darīt no kanceles, bet gan no pults, jo tajā laikā kancele tika uzskatīta par sakrālu telpu. Tur varēja kāpt tikai mācītājs, sievietes teoloģis varēja sacīt prediķi no pults, un tas bija pirmais tāds solis iepratī tam, ka sievietē tiek dotas iespējas dievkalpojumā runāt un sprediķot. Līdztekus tam sievietēm arī tika dota jau 30. Gados iespēja darboties misijas laukā, ārzemēs un Latvijā. Tātad var sacīt pavisam noteikti, ka jau toreiz, 32. Gadā, sievietēm teoloģiem tika atļauts baznīcā runāt. Un te ir jāpiemina, ka sieviešu ordinācijas pretiniekiem apustuļu Pāvila vārdi, ka sievas vai draudzē klusē, jo viņām nav ļauts runāt, ir visnotaļ centrālu izteikumu, kuru interpretācija tiek saistīta ar to, ka šis teksts ir aizliegums runāt draudzē, aizliegums prediķot, un kas ir, protams, ļoti svarīgs arguments. Taču aizliegums sievietēm runāt gan nozīmētu, ka pret Bībeli nostājās nevien baznīca jau 32. Gadā, bet arī visos citos gados, jo ja Pāvils saka, ka sievietēm ir aizliegts draudzē runāt, un mēs ar to saprotam, ka viņām tā tad ir aizliegts draudzē mācīt, tad nu arī vienmēr, kad mēs ļaujam draudzē runāt sievietēm kā svētdienas skolas skolotājām, ticības vai kristīgās mācības skolotājām, misionāriem, evaņģēlistēm, Lutera akadēmijas pasniedzējām, beigās arī svēto rakstu lasītājām dievkalpojumos, tad te ir kaut kāda problēma. Bet ja runa nav par runāšanu, jo runāšana tā kā tiek tolerēta jau kopš 32. Gada, tad jautājums ir runa, tad par ko ir stāsts? Par to, ka sievietēm būtu aizveikts konsekrēt vakarēdienu, nu, bet par to nu, gan mēs nevaram atrast Bībelē nevienu vietu, vai ka viņām būtu aizveikts kristīt bērnus. Jo, ja runāšana vēl var stiept, mēs varam strīdēties par to, ko tas vārds nozīmēja, tad pie labākās gribas mēs nevaram atrast neko pat līdzīgi, kas Bībelē aizveikts sievietēm konsekrēt vakarēdienu vai kristīt. Bet par to mazliet vēlāk. Tātad tas, ko es gribu sacīt, ir, ka sieviešu ordinācijas tradīcijas sākuma mūsu Latvijas evaņģēlisko luteriskajā baznīcā meklējami vēl ilgi pirms šodienas aktīvietās pretinieki bija dzimuši. Un ne jau tikai Latvijā, bet visā evaņģēliskajā baznīcā, pie kuras mēs piederam, šīs tradīciju saknes ir meklējamas jau pirms otrā pasaules kara. Piemēram, populārajā laikrakstā jaunākās ziņas, kā aicinājums uz diskusiju 1932. Gadā parādījās Saeimas deputātes Bertas Pīpiņas raksts, kurā autore garīdznieku negatīvo nostāju sieviešu ordinācijas jautājumā jau 32. Gadā saistīja ar bailēm no spēcīgas konkurences. Viņa kā pragmatiska argumenta vajadzībai pēc sievietes mācītājas izmantoja faktu, ka to vajag 35 luterāņu draudz bija bezmācītāji. Laikrakstā Zemgales balss savukārt ievietotā rakstā izskanēja pārliecība, ka nevar noviekt sievietēm to godu, ka reliģiozitātes ziņā viņi stāv augstāk par vīriešiem. Citā izdevumā atsaucoties uz priekšstatu par sievietes īpašo būtību rakstīts, ka tieši sievietes vislabāk varētu izprast garīgus cietējus un sniegt tam atbalstu. Kādā citā publikācijā izteikts apgalvojums, ka sievietes mācītājs nekad nekrist alkohola grēkā, skan, protams, naivi,
bet jāņem vērā, ka tajā laikā daudzu valstu sieviešu grupās bija izplatīts uzskats par sievieti kā tradicionālo vērtību un tikumības glabātāju, īpašo misiju prestot vīriešu grāvēju tēvam. 32. 30. Gadi. Tas, kas sākās 30. Gados Latvijas evaņģēliskajā kutriskajā baznīcā, kur sievietēm tika ļauts prediķot no pūts dievkalpojumos, šī tradīcija turpinājās arī padomu režīmu gados. Kad akūtā mācītāja trūkumā, kad Latvijā bija palikušas vairākas teoloģijas fakultāti studējošas teoloģas, beigušas vai studējošas, tad baznīcas atversmē tika ieviests diakonas amats. Un diakonises amatā iesvētīts 5 sievietes, kuras pildīja draudzes mācītāja funkcijas līdzīgi kā tagad evaņģēlists. Savukārt arhibīskaps Gustavs Tūrs, kurš pats sievietes ordinēt neuzsāka, tomēr jau 1968. Gadā vēstulē prāvestiem, informējot par gaidāmo sinodi, norādīja, ka iecirkņu sinodēs būtu apspriežams jautājums par sieviešu ordināciju. Pamatojot to ar mācītāju trūkumu un Zviedrijas un Somijas un daļas Vācijas baznīcas attiecīgu pieredzi. Savukārt 75. Gadā arhibīskaps Jānis Matulis, konsistorijas paplašinātajā sēdē, kā toreiz sauc, lika priekšā jautājumu par sieviešu ordināciju un pēc ilgām debatēm šo jautājumu pieņēma pozitīvu. Pie tam jāņem vērā, ka šī konsistorijas paplašinātā sēde, kā to toreiz sauc, bija lielākais iespējamais lēmuma pieņemšanas fórums, kuram nebija vajadzīgi īpaši padomu režīmu atļauja. Jo sinode, lai sasaukt sinode, tur bija vajadzīga režīma atļauja, un kā varbūt daži no jums zina, tad sinodes vispār padomu režīmu laikā bija tāds ļoti formāls lēmuma pieņēmējs, tas bija tāds izkārtnes, Līdz ar to lēmumam tajā konsistorijas paplašinātajā sēdē, tas lēmums svars pēc būtības ir daudz augstāks, nekā tas būtu bijis sinodē, kur viss bija jāsaskaņo ar padomu režīmu iestādēm, kur bija ļoti ierobežots iespējas debatēt un diskutēt, tāpēc šīs te debats un diskusija, kur rezultātā tad tika pieņemts šāds pozitīvs lēmums 75. Gadā, patiešām ir ar lielāku svaru nekā, ja tas būtu noticis kādā no šīm, visnotaļ formālajām padomju režīma uzraudzītajām sinodēm. Laikā līdz 81. Gadam par mācītājām tika ordinēts 6 sievietes. Savukārt, 80. Gadu sākumā, un tas ir interesanti, ka no 83. Līdz 89. Gadam, tas nozīmē laikā, kad jau kādu laiku sievietes bija ordinētas par mācītājām un uzkrājās zinām pieredze, gan pozitīva, gan negatīva. Un šajā laikā sākās šīs prakses pārvērtēšana, tāda izvērtēšana. Vienas lielākas mācītāja grupas iespaidā šis jautājums tika aktualizēts sinodē. 86. Gadā nodibināja īpašu komisiju, kas... Kuras uzdevums bija izvērtēt sieviešu ordinācijas liederību, un šī komisija konstatēja vienu interesantu lietu, ka teoloģiski argumenti par un pret ir abām pusēm vienlīdz spēcīgi, gan tie, kas saka par, ļoti spēcīgi argumenti, un tie, kas saka pret, tikpat spēcīgi. Un tāpēc šo jautājumu novēm izlēma balsojot, 89. Gada sinodē, kā es jau teicu, kur ar 2/3 balsu vairākumu tik novēmts par sieviešu ordināciju to praksi turpināt, un viņu arī tātad arhibīskaps Kārus Gailītis turpināja līdz pat savai nāvei 92. Gadā. 93. Gadā, kā mēs to visi zinām, situācija mainījās, jo par arhibīskapu tika ievēlēts mācītājs Jānis Vanags, kurš jau pirms ievēlēšanas bija deklarējis, ka viņš sievietes neordinēs. Taču tradīcija nekur nepazuda. Metro turpināja braukt. Tikai iekāpt vairs neviens nevarēja. Un tāpēc tas, ko es vēlreiz gribu uzsvērt, kas man šķiet ļoti svarīgi, un te nav stāsts par argumentiem un pozīcijām,
bet stāsts par to, ka sieviešu ordinācija pieder pie mūsu baznīcas tradīcijas. Un tiem, kas iestājas par sieviešu tiesībām ieņemt mācītāju amatu, atliek vien atsaukties uz šo tradīciju, kas līdz šim vēl nekad nav tikusi atcelta vai pasludināta par kļūdu. Un tur jau ir tas āķis, ka pagātni, pat ja arī ļoti gribētos, nevar pasludināt par kļūdu. Tad būtu jāpasludina par kļūdu un ķeceriem arī visu mūsu baznīcas vēsturi, jo patiešām tie bija bīskaps Irbe, mūsu baznīcas pirmais bīskaps. Tur bija Gustavs Tūrs, tur bija Jānis Matūs, tur bija Kārs Gailvīts. Nu, gandrīz visi bīskapi, izņemot Teodoru Grimbergu, par viņu man nav ziņu, bet visi mūsu baznīcas bīskapi līdz pat 93. Gadam mēs viņos redzam šo atvērtību sieviešu kalpošanas un sieviešu ordinācijas jautājumā. Un tāpēc sievietes mācītājs, es nevaru to neredzēt, ka viņas ir mūsu Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas tradīcija. Tikai pēdējos pārdesmit gados mēs esam sākuši aizrakt eju uz šo tradīciju un sākuši uzskatīt, ka tie, kas turas pie šīs tradīcijas, ir pret Bībeli un pret baznīcu. Mūsu Latvijas evaņģēliskās luteriskā baznīca ir radusies 20. Gadsimta 20. Gados un joprojām pastāv un vienmēr ir tāda bijusi, kā viena no Eiropas kristietībai piedarošām baznīcām, mēs vienmēr esam bijuši daļa no Eiropas un pasaules luterāņu kopienas. Tas ir atklājies dažādos veidos, tas ir atklājies cauri grūtiem, sarežģītiem padomju gadiem, kur mūsu attiecības ar mūsu partneru baznīcām ar Luterāņu federāciju bija ļoti svarīga lieta, kas palīdzēja mums pastāvēt vispār šajā te režīmā. Un tas atklājies arī ir tajā, tā mūsu piederība Eiropas kristietībai, Eiropas Luterāņu kopienai. Tas ir atklājies arī tajā, kā mūsu baznīca kopā ar citām Eiropas baznīcām gadu desmitiem ir piedalījušās zināmā dabiskā attīstības procesā un risinājusi šo sieviešu no sākuma kalpošanas un pēc tam ordinācijas jautājumu. Un tāpēc šobrīd neviens mūs nevēlas tajā ievilkt. Mēs jau tur esam un mēs vienmēr esam šajā tradīcijā bijuši. Drīzāk varbūt ir tā, ka mūs kāds vēlas no šīs tradīcijas izvilkt, piespiest, vai mēs to noliedzam un varbūt pat aizliedzam ar kādu satversmes pantu. Tā ir vienmēr realitāte, ka mēs bieži aizmirstam savu pagātni, mēs sākam to noniecināt, mēs sākam par to pasmieties, izturēties augstprātīgi. Mēs kādreiz izturamies pret saviem vecākiem kā pusauģi, kuri visu paši labāk zina un netēsās nevienā ieklausīties. Mūsu mazais vairākums nolēms to, kas ir patiesība, un varbūt mums ir vienalga, ko par to domā pasaules luterāņu koncils, pasaules luterāņu kopienu, jo mēs zinām, ka mums ir patiesība, bet viņiem nē. Un tad es domāju tā, ka tad, kad sāk vadīt mūs šāds nošķiršanās gars, tad ir īstais laiks atcerēties vasaras svētkus, kuros svētais gars tika izlietas visos cilvēkos. Kā mēs to pagājušu trešdien runājām, radot kopienu, kas savā lokā ir aicināta iekļaut pilnīgi visus. Un ja baznīca ir kopība, kurai sevi ir jāuzņem ikvienu, tad tas attiecās arī uz to kopienu, kas ir garīgais amats. Un par to jau tieši runā vecā derība. Šī rakstu vieta, kas vasaras svētkos ir tik ļoti tradicionāla, kur Joel grāmatā ir teikts tā, pēc tam notiks, es izliešu savu garu pār visu dzīvo, jūsu dēli un jūsu meitas pravietos,
Jūsu vecajie redzēs sapņus, jūsu jaunekļi skatīs redzējumus, pat par vergiem un verdzinēm tajās dienās izviešu savu garu. Un tāpēc man ir radusies, teiksim, to tā noformulējis, varbūt tikai pēdējās dienās, kad par šo jautājumu ir bijis, esmu bijis spiests domāt vairāk nekā iepriekš, ka, ja baznīca ir Kristus aicināt ietvert sevī visus, un tā ir evaņģēlī būtība, tad arī ordinēt par mācītājiem ne tikai vīrieši, bet arī sievietes arī piedar pie evaņģēlī būtības. Pamazām šī būtība atklājās skaidrāk, jo projām daudz kas no tā ir grūti saprotams, grūti pieņemams, un tas, ka kādreiz baznīca to neredzēja, tam nepiekrita, to nesaprat, tas nekas, tāpēc, ka atcerieties svētdien par svētdienas prediķī, es prediķoju par vārdiem, man ir vēl daudz, ko jums teikt, bet šobrīd jūs to nespējat nest. Bet baznīca ir attīstība. Baznīca ir kāds process, un kādā brīdī mēs spējam nest to, ko iepriekš nespējām. Un tāpēc vēlreiz, tā kā savākot kopā manas teikto, tātad mēs kā viena Eiropas luterāņu kopienai piederoša baznīca, jo kopš 30. Gadiem esam bijuši kopā ar citām baznīcām, jautājumu par sīviešu ordināciju vai sīviešu kalpošanu risinot, ļaujot viņam dabiskā veidā kaut kā aktualizēties, mēs viņu esam risinājuši, un mēs esam šajā tradīcijā. Pie tam, kas man šķiet ir ļoti būtiski, ka tā tradīcija ir bijusi nevis meklēt tās rakstu vietas, kuras mērtiecīgi interpretējot, mēs varētu izveidot par pamatojumu, kāpēc sievietes neordinēt, bet gan meklēt tās rakstu vietas, kuras mums to pieļauj darīt. Jo, ja mēs varbūt pašā noslēgumā pievēršamies svētajiem rakstiem, kuri mums ir nemaldīgs un autoritīvs Dieva vārds, tad sieviešu ordinācijas jautājumā mums ir jāņem vērā tas, ka svēto rakstu tekstos nav atrodami jēdzieni ordinācija vai sieviešu ordinācija, un diskusijās par šo tematu vienmēr tiek izmantoti vairāki apustuļu Pāvila vai citi rakstos atrodami teksti, kurus var attiecināt uz šo jautājumu. Tas nozīmē, ka ja man ir mērtiecīga vēlme atrast svētajos rakstos tekstus, kurus var attiecināt uz to, ka sievietes nevar būt mācītājs, es noteikti varu šādus tekstus atrast un attiecīgi viņus interpretējot arī savu nostāju pamatot. Bet man nostāja ir pirms tam. Un tieši tāpat, tikai jāatzīmē daudz vairāk, ir rakstu vietas, kuras tā kā pieļauj sieviešu ordināciju, uz kurām pamatojoties mēs varam sacīt, ka interpretācija mums liek teikt, ka sieviešu ordinācija ir pieļaujama. Un patiesībā viss lielais 80 gadu diskurs par šo tēmu ir bijis pamazām interpretēt svētos rakstus tādā veidā, kur mēs varētu redzēt, ka viņi nav pret sieviešu ordināciju. Un līdz ar to jautājums nav par svēto rakstu tekstiem, bet par to interpretāciju. Jo, protams, un vien no mazāko šaubu, ka ir ļoti daudz lietas, par kurām viss ir skaidrs, bet par šo tēmu nav viss skaidrs, tāpēc, ka runa ir par interpretācijām. Un starp interpretācijām arī notiek šis konflikts, šis strīds, un tāpēc mēs nekad nevarēsim atrisināt šo strīdu tādā veidā, ka beigās viena puse būs pārliecināta, jo stāsts ir pa tradīciju. Un ja mēs stāvam tajā tradīcijā, kas nevis meklē kaut kādus
tekstus, kurus var attiecināt uz to, ka nē, bet tekstus, kurus var attiecināt uz to, ka jā, tad šī tradīcija ir tā, pie kuras mēs esam Latvijas Luteriskajā baznīcā bijuši. Pie tam, kas varbūt ir, ko es noslēgtu, ka baznīca, protams, nav tāds kaut kāds lokāls veidojums, un viņa nekad tāda arī nav bijusi, jo mēs piederam arī tāpat kā mēs kā draudzi piederam pie Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas, tā Latvijas evaņģēliskās luteriskā baznīca pieder pie kādas lielākas kopienas, un tāpēc vienmēr ir svarīgi, nu, ko tā lielākā kopiena saka, kas ir tie principi vai tie lēmumi, ko ir pārbaudījis ne tikai laiks, bet arī daudz cilvēku pieredze, kas ir daudz plašāks skatījums nekā varbūt viena lokāla vieta. Un, protams, ka mēs nedzīvojam 4. 5. Gadsimtā un nav vairs iespējams sasaukt baznīcas koncils, kas nolēmtu visiem saistošas lietas, piemēram, tāpat kā tik nolēmts, ka apustuļu ticības apliecība ir tāda, un es savādāka, vai ka, piemēram, Nikājas ticības apliecība ir šitāda, un es savādāka. Un Pasaules Luterāņu federācija nav tā, kas tā kā pieprasīt no savām dalību baznīcām vienas vai noteikti principu ievērošanu, bet mēs nevaram neņemt vērā, ka šis lielais koncils, Pasaules Luterāņu kopiena, ir ar savu ļoti lielu vairākumu baznīcas, kas ir atradušas par iespēju sievietes ordinēt, un kuras ir to darījušas gadiem ilgi kopā ar mums līdz šim, no tiem 70. Gadiem, un ka arī šajā Pasaules Luterāņu kopienā vai Pasaules Luterāņu federācijā ir, nu, teiksim, šīs baznīcas apvieno apmēram 72 miljonus kristiešus, ir citas arī Luterāņu baznīcas kopienas, kuras nevar to noliekt, pieturās varbūt pie citas arī interpretācijas saistībā ar sieviešu ordināciju, bet, nu, piemēram, tāda statautiskā Luterāņu padome, kas ir tāda šajā jautājumā tāda ar, teiksim, ar to negatīvo nostāju, viņa apvieno tikai 4,3 miljonus locekļus. Bet ar to es gribu ieskicēt, ka un tur es varētu piekrist savam kolēģim Kasparam Simonovičam, kurš jau par šo tēmu ir izteicies, ka mēs nevaram neņemt vērā kaut kādu Pasaules Luterāņu kopienas vairākumu, tad, ja mēs gribam ar kādu savu vairākumu pieņemt kādu savu skatījumu. Mēs nevaram neņemt vērā to koncilu, to lielo mērogu. Nu jā, bet vai kā, tas, kas bija tas, tā tēze un tas, kas man šķiet svarīgi un tas, kas man tā kā pašam mulsināja visu šos gadus, un es domāju, kāpēc man šķiet tik ļoti tā mazliet neparast vai absurdi kaut kā šis jautājums, kur es savukārt redzu kā kaut kā ļoti pašsaprotam. Un es to atbildi atradu tieši tajā, ka jā, jautājums par sieviešu ordinācijas, tādu pozitīvu skatu uz sieviešu kalpošu ordinācijas jautājumu, tas atrodas mūsu baznīcas tradīcijā. Un šajā tradīcijā es esmu kristīts un iesvētīts, šajā tradīcijā es esmu ienācis un viņu uztvēris kā pastāvošu, un šī tradīcija nekur nav pazudusi. Šī tradīcija nav pazudusi manī, un šī tradīcija nav pazudusi mūsu baznīcā. Tas metro vienkārši brauc, un tur mēs maz varam darīt. Tā kā stāsts nav par to, ka mēs varam izlemt ar kādu pantu, Satversmē, bet stāsts ir par dialogu, stāsts ir par spēju ieklausīties, stāsts ir par spēju nevis visām diskusijām pielikt punktu, un tagad sacīt tie, kas domā tā, vispār jautājums, vai viņi maz drīkst tālāk kaut kur būt, bet drīzāk tas stāsts ir par to, kā sākt beidzot diskusijas, kā beidzot sākt par to runāt, jo tieši tā man liekas ir lielākā problēma, ka mēs esam par to runājuši pārāk maz. Un pārāk maz esam par to domājuši, lai arī tā ir, kā es teicu,
viena neapšaubāma mūsu baznīcas vēsture, mūsu baznīcas gēns, sauksim to tā, mūsu baznīcas tradīcija. To mēs nevaram nekādu nolikt. Visi bīskapi, kas ir bijuši mūsu baznīcas vēsturē, es nevaru to neredzēt, ka viņi ir pret šo jautājumu izturējušies atvērti, jo viņi ir piederējuši un apzinājušies mūsu baznīcas piederību te lielākai kopienai, Eiropas un pasaules luterāņu kopienai un tā. Tik daudz par šo tēmu. Iespējams, ka jums ir kaut kādi jautājumi vai varbūt jums ir kādas papildinājumi vai kaut kā tā. Es domāju, ka mēs varam pirms mēs kādas minūtes 15 nosveiksim ar meditācijas brīdi. Šajā brīdī varbūt tā kā dot telpu kādiem jautājumiem. Lūdzu, jā. Fundamentālais iebildums, fundamentālāki iebildumi saistās ar radīšanas kārtību, to izprotot kā tādu, kurā sieviete ir sava loma un vīrietim ir sava loma, taču šī radīšanas kārtība bieži vien tiek traktēta arī, ka tur ir kaut kāda savu tāda hierarhija starp šiem abiem dzimumiem. Tad ir šis te jau manis pieminētais teksts par to, ka Pāvils saka, ka sievām vai sievas draudzē klusē, viņām nav ļauts runāt. Protams, vēl var atrast šobrīd nav pie rokas, bet ir piemēram, nu, teiksim, vēstulē Timotejam ir, ka bīskaps ir viens sievas vīrs. Tur gan uzsvars ir uz vienas sievas, vai ne, nevis uz vīrs, vai viņam nebūtu vairāk sievas, vai ne, tā kā tas bija tas, kas šķiet lielākoties cilvēku satrauc, vai ne, nevis, ne, bet tas stāsts ir pilnīgi skaidrs, ka ir baznīcā laikmetī gadu tūkstoši, kur, protams, šis jautājums ir neiedomājams. Skaidrs, ka tikai vīrieši var būt mācītāji. Šī prakse ir absolūti leģitīma, bet tas, ka šī prakse ir sākusi, tiksim, kad parādījās jautājumi, vai tiešām tā tas varētu būt, un šie jautājumi parādījās nevis tāpēc, ka cilvēki piepeši sāka labāk saprast svētos rakstus, bet viņi piepeši ieraudzīja, ka pirms tam jau neviens par to nebija jau stāsts, ka tagad, nu, 19. Gadsimtā neviens nestaigāja apkārt un neteica, sievietes nevar būt mācītājs, jo Bībelē tā ir rakstīts. Tāpēc, ka tas vispār nebija jautājums. Tagad tas jautājums kļuva, viņš aktualizējās, tad piepieši atklājās, ka svētajos rakstos ir kaut kādas vietas, uz kurām pamatojoties, viņas interpretējot, var teikt, jā, to nevar, bet tepat vaikā ieraudzījā, bet tur ir vesels rinda vietas, kas saka, nu, jā, tā sievietes loma, tur, kas ir klasiskais tas teksts, piemēram, Marija Magdalēna, kur vai ne tur, augšām celšanās rītā ir tā, kas pasludina mācekļiem, tieši vīriešiem, vai ne, Kristus augšām celšanos vēsti. Un tur vesela rinda lietas, un tiešām ir tā, ka tīri matemātiski rēķinot, nu jā, tās rakstvietas patiešām ir vairāk, vai ne. Bet atkal tie fundamentāli iebildumi ir saistīti nevis ar tik daudz, kā es saku, ar kaut kādu iepriekš uzstādījumu. Ja man ir, piemēram, tāds uzstādījums, ka ir akceptējama verdzība, es noteikti atradīšu Bībelē tekstus, kurus attiecīgi interpretējot, es varēšu pamatot šo savu nostāju, vai ne? Bet ja es teikšu, nē, tas nav labi tāda vieta, vai ne? Es atradīšu Bībelē ļoti daudz tekstus, kurus interpretējot, es nonākšu pie tā, ka jā, Bībelē pieļauj, ka verdzība ir jāceļ, vai ne? Ka tas nav okej. Okay. Un viņi arī tiek atcelt, un vesels vērums cits lietas, kas varbūt ir iepriekš bijušas pašsaprotams, un neviens nav izmantojis Bībeli, lai viņas kaut kādā veidā apstrīdētu. Vai ne? Tā kā, nu jā, tas, es domāju, pieder pie ļoti līdzīgas tēmas. Mans nodoms nebija jūs varbūt par kaut ko pārliecināt vai kaut kādā veidā, drīzāk tas bija tāds izglītojošs,
Nu, vai mēs tā kā saprastu, ka te ir tā baznīca tradīcija, ir, nu, ka viņa nav guži varbūt tāda, kāda mums ir licies, vai ne, ka tur ir kaut kāda garāka vēstura, un ka šī tradīcija ir nozīmīga, ka mēs nevaram viņu ignorēt, ka tā ir saistīta ar mums, vai ne, tā ir saistīta ar mūsu, mēs esam veidojušies šajā tradīcijā. Protams, tāpat kā daudz cilvēku, kas ir ienākuši baznīcā vēlāk, 90. Gadu otrajā pusē, vēl vēlāk viņiem, protams, nav šī tiešā pieeja pie šīs tradīcijas. Vai ne? Un to es uzvaru uzskatu par tādu lielu dāvanu, ka man personīgi ir tā pieeja, un tāpēc es arī tā skatos, kā es skatos. Jā. Javūts. Es domāju, ka lielā atbilde ir tas ar bailēm, jo es ļoti atceros, es vēl biju Satversmes komisijā darbojos, kad šis jautājums vispār parādījās darba kārtībā, kad bija, man liekas, pāris iecirkņu, kuri nolēma, ka nu, bija Satversme atvērta un bija ļoti viegli iespējams iesniegt šos labojumus. Un parādījās šis tāda veida labojums, ka ir nepieciešams to nostiprināt Satversmē. Man liekas, kad es saistīts patiešām ir ar bailēm, ar bailēm, ka tas, kas šobrīd ir atkarīgs, varbūt tikai no bīskapu vai kādu cilvēku vairākuma izjūtas un prakses, ka kaut kam mainoties, mēs varam to pazaudēt, un tāpēc viņš ir jānostiprina Satversmē. Un tas, protams, interesantais ir, ka ja tas notiks, tad Latvijas baznīca būs vienīgā Pasaules Luterāņu federācija, kurā arī ir, protams, baznīca, kas nevar nesievietas. Ne, ja es pareizi saprotu, tad apmēram trešā daļa vai 25% vai kaut kas tā, tur man var pavabot. Bet neviena no šīm baznīcām nav ierakstījusi to Satversmē, tāpēc, ka viss šīs baznīcas ir atvērts dialogam, jo runa ir par kaut kādu procesu un dažādiem viedokļiem šo baznīcu iekšpusē, bet neviens nav pateicis, mēs pārstājam runāt, mēs vienkārši ierakstam. Atversmē, ka ir tā. Ne? Jo tas nozīmē, ka cauri, tad tas ir tā. Viss. Un tā, man liekas, ir varbūt problēma. Tā ir lielāka problēma. Tas varbūt tas arī to ir sāsinājis. Tāpēc, ka līdz šim tas vienkārši vien diskusija tēma, par ko mēs varam runāt. Mēs varam mazāk runāt, mēs varam vairāk runāt, vai ne? Bet kamēr var runāt, tikmēr jau ir okay. Bet tā problēma ir tāda, ka šobrīd rodās tas jautājums, ka, nu, ja tas pieder pie baznīcas mācības, tad cilvēki, kuri varbūt domā citādāk, nu, tur ir arī patiesībā mazliet risks, kas tad notiek ar šiem cilvēkiem, vai ne? Un jo Satversme paredz, ka, nu, cilvēkiem, kas ir šajā baznīcā, viņiem ir tā kā jāpiekrīt un jāsludina baznīcas mācību, vai ne? Un ja mēs sakam, ka baznīcas mācības sakš tā, tad varbūt pēdējais mēnesis, kad var par to tā runāt, kā es tagad runāju. Nu, kā tik daudz. Nē, es domāju, ka es domāju, ka ja ir vēlme, tad arī ir dialogs. Ja ir vēlme, ir arī dialogs. Un tur es jums varu piekrist tādā nozīmē, ka varbūt tieši tāds, nu, lielais baznīcas dialogs par šo tēmu, nu, tādā plašā mērogā tiešām nekad arī tā īsti nav noticis. Tāpēc, ka, kā es jau minēju, padomu režīma apstākļos jau bija ļoti ierobežots kaut kādas tādi lieli dialogi, vai ne, kur iesaistītos, nu, mēdīji, vai ne, un tam līdzīgi. Kā es teicu, tā konstorijas paplašinātā sēde, kurā piedalījās kaut kādi tur 10 vai 12 vai 15 cilvēki, tas bija tas maksimums, vai ne, kas vispār bija iespējams tajā laikā, nu,
arī, piemēram, tādā konventos, piemēram, Grobiņas un Kūdīgas aizsardzības konventos 80. Gadu sākumā, kur sanāca kopā kaut kādi 8, 9, 12, 13 mācītāji, tur viņi tiešām diskutēja par šīm tēmām, un tur bija dažādi tie viedokļi, un tur, nu, tā arī viss tā lieta tur izauga, un aizgāja pat līdz sinodai, bet toreiz arī sinoda bija ļoti tāda, nu, maza, tur bija 45-50 cilvēki. Un patiesību sakot, es tā kā man tā atmiņa kaut kur ar 90. Gadu ieslēdzās saistībā ar Uturāņu baznīcu, tad es tiešām varu to sacīt, ka nu, tāds lielais draudzes dialogs, vai ne, teiksim, tā kā, nu, viņš nav bijis. Un tāpēc tieši tas arī mani uztrauc, tāpēc, ka bez šī lielā dialoga, bez šīs atvērtības šīm tēmām, mēs arī, nu, vai ko novēmtu, tas ir viens laika jautājums, kad mēs nonāksim pie situācijas, ka tas būs jāpārvērtē, vai ne, jo bez tā dialoga neviena baznīca, pat ņemiet, un arī, piemēram, ir ļoti daudz baznīcas, kuras ir ilgstošiem gadiem, piemēram, Austrālijas baznīcas ir viens tāds piemērs, kur gadu desmitiem notiek draudzēs, iecirkņos kodīgas, atklātas diskusijas, dialogu par šīm tēmām, un arī tad, vai ne, tur ir tā, kad vieni saka jā, citi saka nē, jo tas nav stāsts par to, ka kāds varētu atnākt un pārliecināt, vai ne, tas nav stāsts. Es pilnīgi to apzinos, ka tāpat kā neviens nevar atnākt un man pateikt, vai ne, ka trīs punkti un tāpēc, un es teiktu, es kaut kā tad nebiju pamanījis, vai ne? Tāpat arī man nav nekādas ilūzijas, ka pirms man būtu kaut kādi milzīgi argumenti, es aiziet un teikt, lūk, trīs punkti šo skaidrs, vai ne? Un cilvēki teikt, vai es kaut kā, ne, tas nav tas stāsts. Jautājums ir patiesībā tiešām par vasaras svētkiem. Jautājums ir, kā vienā baznīcā var sadarboties viens otru akceptējot, viens otru neapvainojot, neapsūdzot, neturot par nekristiet, arī divu dažādu uzskatu pārstāvju par šo tēmu, jo nav jau variantu, jo tā realitāte ir tāda, vai ne? Un viņa nekur, nevienā baznīcā nav bijusi savādāk. Un tas ir tāds process, un tikai tu vari vēsturis skatīties, ka parasti kaut kā, nezinu, kāpēc tas process tomēr kaut kā virzās uz to, ka tā atvērtības ieviešu kalpošanai viņa nevis mazinās, bet aug, un to apliecina, nu, tas, ko mēs redzam, mūsu, teiksim, lielajās baznīcās un tā, nu, tā kā, jā.